7000 kvadrātmetru plaša un aprīkota ar LED apgaismojumu, kura spilgtumu iespējams pielāgot, tādējādi samazinot elektrības patēriņu. Salāti tiek sēti un audzēti kūdras substrātā, neizmantojot plastmasas podiņus. Salāts, ja mēs šeit patās vietas Latvijā audzējam, tātad viņš varētu ļoti ātri nokļūt pie patērātāja. Tas tāds iegums būtu, jo šobrīd Lietuvā un Igaunijā audzē un Latvijā neviens neaudzē. Nu tā, jā, ziemas periods, cauru gadu un ātri pie patērātāja. Siltumnīca tika pabeigta pagājušā gada beigās un pirmā salātu sēklas iedēstītas decembra sākumā. Plānots izaudzēt 2 miljonus salātu stādu gadā. Pirmā raža jau novākta. Gribējām izmēģināt jaunu kultūru. Kā mēs redzam, ar salātu audzēšanu Latvijā neviens ar tādu nopietni nenodarbojās, ja, visu gadu. Siltumnīcā plānots ieviest automātisku salātu savākšanu, jo pat labam tas jādara darbiniekiem. Taču automatizēta ir līnija, kas savākto salātus pārvieto uz iepakošanas vietu. Pēdējo 3 gadu laikā dārzeņu cenas bija nedaudz mazinājušās, saka kooperatīvās sabiedrības Baltijas dārzeņi valdes priekšsēdētājs. Taču šogad augļiem un dārzeņiem piemēro 12% PVN likmi līdzšinējās 5% vietā. Mēs ļoti izmisīgi tā kā strādājām pagājušajā gadā ar politiķiem, mēģinājām pārliecināt, ka tā nav laba doma, ka tā nevajag darīt. Diemžēl tas ir palielināts. Pirmās dienas, var teikt, šajā gadā ir pagājušas, un to uzreiz tā visi neredz un nejūt. Siltumnīca uzcelta pusgada laikā. Kopējās izmaksas bija 3,8 miljoni eiro, no kuriem 1,5 miljonus nāca no Eiropas lauksaimniecības fonda līdzekļiem. Artūrs Oļševskis, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.